Spirtiņa vajag? Malnis Malboro. Baltiņa. Spirtiņa vajag? Ko? Labdien! Neatkarīgais datums. Sveiki, sveiki! Odziņas šorīt lasītas. Nu, ņem pagaršo. Saldis kā vīriņa buča. Paldies, es neesmu precējusies. Nu, kas tā par sērdu? Mana brāļa meita ar meiči kā liepa viss savā vietā un nekā. Nu, kuriens jūs esat? No Neretis. Zini tādu vietu? Tas ir Zemgalē? Lejā pie pašas Leišmalas. Jūs esat lietu vieta? Var manīt, jā. Vai jūs esat ticīga? Kā to lieta no dzimšanas? Pārējie ģimenes locekļi? Trīs lati, lūdzu. Vīrs. Vīrs ir tavējais. Arī katols. Kāpēc jūs tā smēties? Kas nu latvietis par katoli? Daudz latvieši ir katoļticīgi. Nē, mans vecīts ir luterānis. Problēma nav? Ar veco? Ko nu vairs? Nu, patīk jau tās jaunās, bet tālāk par lūrēšanu vairs netiek. Nē, es domāju par reliģiju, vai divas ticības vienā ģimenē nerada problēmas? Problēmas rada cilvēks, nevis ticības. Dievs visiem ir viens. Lai gan par vienu lietu plēšamies gan jā. Man nepatīk viņa baznīca. Baznīca? Kāpēc? Katoļiem ir visskaistākās baznīcas. Luterāņiem tādas mazas un pliks, vai te tā nav? Nav gan, man patīk. Tu patiesi luterāniet. Mans vecais prasīt pa jaunam vai pa vecam? Ko viņš ar to domā? Jau ekspertiņu. Staigā. Viņam kolhozā bija partijas sekretārs. Baznīcā lika minerāli mēs uzglabāt. Tagad sēž pirmajā rindā pie kancels un dziet kā traks. Jaunais luterāns iedirt vai kociņ. Vai tad jauno katoļu nav? Ir, jau ir. Bet katoļu baznīcas vienalga ir viss skaistākās. Tu saki, ko gribi? Ņem, apskatīties. Un tad runā. Paldies, man ir kalendārs. Te pagriez otru pusi. Nu, patīk? Skaisti. Zelta sīpols saulē mirds. Brīnišķīgi. Es domu gan, es iekšā arī esmu bijis. Vot tas ir skaistums patīšām. Piedodiet, neatkarīgais datums. Vai varat atbildēt uz dažiem jautājumiem? Petrovs, Ivans Vasiļevičs. Nu, ko tu gribi zināt? Jūs esat krievu valodā runājušies? Nē. Kas tad? Es esmu krīvs. No kurienes? No Jūrmalas. Es pareizi sapratu, jūs esat pareizi cīties. Nē, es jūtu Līzi. Un citi jūsu ģimenes locekļi? Zīvi man ir dieva cilvēks. Kā jūs domājat, vai Latvijā pastāv problēmas, tad pašām ticīt cilvēku? Latvija ir viena problēma. Cilvēks nav darba. Visas, nu, pareiz problēmas, tas ir, nezinu, по-латвийски, по-русски это будет так. Недержание речи. Kas tas ir? Tā ir slimība. Runas nesaturēšana, tāpat kā urīna nesaturēšana. Vai jums ir sulīgi bokā? Negribu lielties no vienu buntetēs pusglāzes uz. Ei! Turi! Turi! Lai dvaļā vēl parās! Tā ir mana siela! Kur se? Alisa, pasaki viņa! Jā! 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 Pīdu, paņem. Tam, tam, tadam, tam, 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 tadadadam, tadadam. No kurienes tu esi? Es esmu no Liepājas.
tas ir? Tas ir Kurzemē. No kurienes tu esi? Es esmu no Valmieras. Kur tas ir? Tas ir Vidzemē. Vai tas ir tālu? Tas nav tālu. Es esmu no Latgales. Es dzīvoju Rēzeknē. Kur tas ir? Tas ir tālu. Pam pam param pam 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 pam. Kas ar tevi notiek? Klibo, taisi dumjas jokus. Man ar tevi jārunā. Es klausos. Es tev stāstīju par Ilzi. Ilzi? Tā tev nervoza pazīme? Viņa negrib mani redzēt. Sakarā ar mūsu braucienu. Skumji. Lūdzu, parunā ar Ilzi. Cik viņai gadu? 25. Ok. Man aptaujāja viena. Sieviete Latvijai līdz 25 gadiem vajadzīga. Lai viņa ir ticīga? Alise! Nebaida cilvēku. Nu, pasakniek, starp mums nekas nav bijis. Es nevaru. Kāpēc? Negribu bojot to līmīšu. Ko? Vīrieši ar to nemēdz lepoties. Tas man neinteresē. Es tevi lūdzu parunā. Kas man par to būs? Prasi, ko grib. Labi. Tu man sadabūsi vienu musulmanu vīrieti, vienu jūdu sievieti. Vienu jaunikli. Krišnas kustības piekritēji norunāts? Kad? Sievišķi garumā nevelc. Kad tu runāsi ar Ilzi šodien? Tu neesi normāls. Vēlākais rīt. Tur viens taksists aktīvi piebrauc. Te ir Ilzes adrese. Tedī, laidies. Nu, kā ir? Sievas man. Galva nesam. Kas cep? Kliņģeri? Izskatās ēdams. Rotā. Nāku. Kafija ir gatava. Kas tas par kliņģeri? Tas ir pārsteigums. Kāds pārsteigums? Tas ir mākslīgi? Nav ēdam? Apsēdies. Man nav laika. Man jāskrien atpakaļ uz slimnīcu. Kur Ilze? Parīzē. Ļoti astrātīgi znotiņ. Ilze aizskrēja pēc krejuma. Ejam. Es tev brīdīju. Ja viņa atkal sāk sākstīties... Oma ir ļoti mainījusies uz labo pusi, pats redzēs. Nu, nāc. Un te ir mūsu pārsteigums. Sveiks, sievstā! Tas ir tavu roku darbs. Te jau tāds garšoja. Tur rozīnes, cukāt, jāvēc aprikos, mazliet tur būt. No pirmā datuma tiks paaugstināt maksas par braukšanu tramvajā. Ko jūs par to domājat? Citām maksā biļeti. Kā jūs to nezināt? Vai tad jūs braucat tikai bez biļeti? Es vispār nebraucu. Es nevaru to atļauties. No pirmā datuma tiks paaugstināt maksas par braukšanu tramvajā. Ko jūs par to domājat? Cik tagad maksā? Jūs nebraucat ar tramvaju? To es nevaru atļauties. Nebojā acis, mamīt. Un kāpēc tu nekā neēdi, kafī dzies? Un es pagaidīšu Ilzīt ar krējumu. Nu, un kā ar tevi, baņķieri? Vai tu vēl var atļauties braukt ar tramvaju? Es principā eikājām. Strādā. Dūts atkal kā bitīte. Es ieliku jaunu motoru lūdzu. Nu, tad kas tas ir? Tavs vecās dzirnaviņas. Tu man nesaprati. Kas tas par vīrieti? Mammu. Redz, tu arī nezini. Piedod, meit, es darīju, ko varēju būt. Pagaidi, pēc tā kritiena Oma neko neatceras. To tu lūk, ties, tas ir par daudz. Uzredzēt. Nogaršojiet.
Lūdzu, klingeri. Pati cepu. Pasniedziet, lūdzu, vēl vienu gabaliņu klingera. Lūdzu, ņemiet cepumus. Kā jums garšo? Paldies. Ļoti garšīgi. Ieliet, lūdzu, man kafiju. Vai vēlties kafiju ar krējumu? Man garšo ar pienu. Garšīgs, nogrieza vēl gabaliņu. Tas nebija gudri darīt, mammu. Kāpēc viņš neatnāca pie manas uz slimnīcu? Un ja es tur būtu nomirusi? Neraudi, atpakaļ ir. Es viņu pazīstu. Palika žēl kliņera. Es cilvēks. Labi, labi. Teikšu, kā atcerējos. Nu, ko žiež man? Man jāskrim. Kā Rainis teica, sasmēlēs es esmu saules, pietiks manim visam mūžam. Nu, tad līdz vakaram. Labdien! Labdien un sveiki! Uz redzīm! Labdien! Ko jūs vēlties? Vai es varu runāt ar Ilzi Kronīti? Ilzes pašlaik no mājās. Ko viņai pateikt? Mans dēls mācās viņas klasē. Lūdzu, nāciet iekšā. Meitai drīz jābūt. Paldies, bet šobrīd nemaz nav laika. Es piezvanīšu vēlāk. Jums ir mūsu telefons? Jā, ir. Paldies. Uzredzēšanos. Uzredzēšanos. Visu labu. Ilze, pagaidi, krējums! Čīnas markas. Esiet tik laipni. Zinu, ka es ir vientulība. Mans vīrs jau otro nedēļu ir Ķīnā. Ķīnā? Viņš jums raksta vēstules. Katru dienu? Bet es taču tāpat jūtos ļoti vientulība. Jūsu vīrs ilgi būs Ķīnā? Jā. Vēl vesel mēnesi. Tas ir fantastiski. Protams. Tā būs mans telefona numurs. Es varu cerēt uz markām. Kādām markām? Mans brālis krāja markas, viņam nav neviena ķīnas markas. Labdien! Sveika, kundze! Vai gribat braukt? Vai gribat braukt? Varbūt. Nu tad sēžties. Es pareizi pateicu. Pardon. Lūdzu, sēdēties. Man arī gramatika nav stiprā puse. Uz kurien brauksim? Nezinu. Aha, tas ir interesanti. Vai jūs man neatceraties? Nē. Es jūs intervēju. Neatkarīgais datums atceraties? Vai vēlties būt prezidents? Jā. Es jūs sēdēju Nikolēju. Jūs toreiz tik pēkšņi pazudāt. Jā. Ceram, šoreiz jūs tā nedarīsi. Vai jūs esat precējies? Vai tā ir jauna intervija? Nē, jūs atbildes toreiz tik atzītas par interesantākajām un balvu par to ceļojumus uz Kanāriju salām. Nopietni? Jā, divām personām tāpēc vaicāju, vai esat precējies. Fantastika. Un kad? Kaut rīt. Bet ja es neesmu precējies, tad man jābrauc vienam? Tā nav problēma. Draudzene jums ir? Ir. Kā viņa sauc? Ilze. Uzvārds? Kronīte.
Un jūs? Andrejs Popovs. Ļoti patīkam. Es vēl tam pagaidām īsti neticu. Brīnumi notiek ne tikai pasakās, Andrej. Un ko, kas man tagad jādara? Pirmkārt, kāds ir jūsu telefona numurs? 7233-891. Otrkārt, man vajag jūsu pasi. Kad? Jo ātrāk, jo labāk. Vai ir kādas problēmas? Man pasis pašlaik ir vienā firmā. Līdz pirmdienai varēsiet dabūt? Es tūlīt pie viņiem aizbraukšu, bet Ilzes pasi. Ziniet, ko Andrej Ilzei pagaidām neko nesakiet? Kāpēc? Ja brauciens pēkšņi izjūku, lai nav liek trauma cilvēkam. Kā izjūka? Mūsdienās viss var gadīties. Es viņai būtu pārsteigums, labi? Paldies, esam atbraukuši. Cik man jāmaksā? Es jums piezvanīšu. Nē, meitiņ, šī kurpīte tev par mazu. Es nevaru uz to mierīgi skatīties. Ārprāts! Kas tev notika? Skaties, viņai der! Ak, Dievs! Ko lai dara? Vai tu redzēji, kādas šausmas? Cik briesmīgi! Kaut kas neredzēts! Mana pelnu rušķīt. Kā jums nav kauna? Kaut kas traks. Ciet, nelauzies. Kā tev sauc? Popovs, kas ir? Tavs numurs ir 136. Nāc, paraksties. Kas tas ir? Muļķis ierakst. Nesapratu. Naudu gribēju, dokumentu atdevu. Jā. Es tevi apsveicu, šie ir prom. Uz kuriem? Neviens nezin. Durvis ir ciet. Kā nezin, man vajag pas, man jābrauc uz Kanārijas salām. Beidz muldēt. Es nopietni runāju. Beidz, es teicu. Man patiešām jābrauc. Viens tāds jau te šorīt aizbrauc. Atskrēja tāpat kā tu pēc pasis. Esot jābrauc uz Kanārijas salām. Sāk liek, kļūs sarkans kā bieta un nokrita. Kā tavs? Un te, kur tu stāvi? Par nēsošas firmas draugs darbiniekiem un sliedza fiktīvas līgumus ar cilvēkiem par ūdenskaitītāju uzstādīšanu. Paņēma avans un pēc tam, protams, nozada. Ja arī jūs esat apkrāpto vidū, tad lūdzu atsaucieties. Policija gaida jūs zvanas pa tālruni 708-66-77 vai 02. Jums tiek garantēta anonimitāte. Pēdējā trīs dienu laikā Rīgā izdarīts divas lēcības. Kas tev notika, komi? Trīs smagu miesas bojājumu gadījumu, divi no tiem atklāti. Izdarīts četras lopīšanas, divas no tām atklātas. Slēdziet to, kas ķērā? Redzāmai slikti. Nekas. Kas tev bija? Akausī, kā rada tie dūri? Lūdzu, Lapas kundze, vai jūs pazīstat šos pilsoņus? Protams, vīrietis ir Groka kungs. Dāma. Būciņas kundze. Kolosāli vēl labāk skan konieka kungs un citronas šķēles kundze. Ak, netraucē. Cilvēkiem patīk teātris. Cina viņu īstie vārdi, Lapas kundze. Īstenībā viņu sauc Ieva un Arnolds Martinsoni. Mīļais Dievs! Kad un kur jūs iepazināties? Nesen, pirms divām nedēļām. Konkrētu datumu neatceraties? Nē, tanī dienā Anna satikās ar Ismaju. Kas ir Anna? Mana kaimiņiene, viņa strādā pastā.
Un Ismails? Viņš ir turks. Nē, meloju. Tajā rītā man saplīs kafijas dzirneviņas. Un faksiem bija lielās atlaides. Tas ir 30. maijā. Lūdzu, stāstīt tālāk. Es viņus ielaidu. Abi sāk vaimanāt par pensionāru grūto likteni, par dārgo īru un parādīja to savu skaitītāju. Teica, ka būšot lētāk dzīvošana. Es parakstīju līgumu, samaksāju avans. Ait, pēdējā... Vai līguma kopija palika pie jums? Nē, bet... Gro... Viņš teica, citreiz atnes. Cik lielu naudas summu jūs viņiem iedevāt? 20 lētas 15 centiem. Kvīti par naudas saņemšanu viņa iedeva? Nē. Vai jūs prasījāt? Jā, nē, bet es biju tik priecīgi. Par ko? Ka būs mazāk jāmaksa. Vai solīto skaitītāju viņš uzstādīja? Nē. Paldies, tas pagaidām viss. Vai jūs esat pazīstami ar šo kundzi? Nav pīrs uz bots. Pirmo reizi redzu. Kā nav kauna melot? Lapas kundze. Jūs dzirdējāt, ko teica lieciniece? Ko varat sacīt šai sakarā? Murgi. Bet man patika. Vai drīkst vienu jautājumu? Lūdzu. Sakiet, kundze, jūs esat kaut kur publicējusies? Varbūt jums iznākusi grāmata? Nē. Žēl? Jums ir tik bagāta iztēle. Tik sulīga valoda. Es jūtos gluži kā bērnībā. Man ļoti patika, kad mamma stāstīja pasakas. Pilnīgi neticam, ka šis ir jūsu pirmais mēģinājums. No sirds apsveicu. Andrē ne psiho. Tētim arī vienreiz nozēka pasi. Un kad viņš dabūja jaunu? Ātri, pēc pusgada. Bet man vajag rīt. Kāpēc? To es tev nevaru pateikt. Andrej? Nu, tas būs pārsteigums. Dieva dēļ nevajag. Ko? Pārsteigumi nu pat ir par daudz lūdzu pietiek. Palīgā. Man vīrs pasūdz. Tikai mieru, kad tas notika? Es bez viņa negribu dzīvot. Lūdzu, atrodiet viņu. Tev viņa bildīja. Kad viņš pazuda? Pirms nedēļas. Un jūs tikai šodien sākat meklēt? Jā. Viņam šodien algas diena. Nu, ko jūs skatieties? Nu, dariet kaut ko. Piedodiet. Pareizi ir, ko jūs skatāties? Ko es skatos? Nu, ir jāsaka, ko jūs skatāties? Kur es skatos? Nē, ko jūs skatāties? Liecies mierā, ko es varu skatīties, ka man vīrs pasūts. Paldies, ka atnācāt. Paldies par jūsu drosmi. Liecieties no mierā. Jā, mūsu dienās daudz cietušie baidās un klusē. Bez jūsu palīdzības policija būtu grūti cīnīties ar noziedzniekiem. Vēlreiz paldies uz tikšanos tiesā. Es principā nevaru ciest melus. Viss labi, čau. Labs, kundze. Kas jums notika? Palīgā tuvojas viesi. Mājā tikpat kā nekā nav. Ko darīt? Poļi saka, izeja ir virtuvē. Zendovi, pan Vladislav? Dobri, vitāni. Ko darīt šādā situācijā, kad mājā tikpat kā nekā nav? Tas nevar būt. Lēdz, ka pirnotīgi kaut kas atradīsies, un no tā var pagatavot bigos. Tad gatavosim bigos. Pirmais, ko mēs ņemam skābos kāpostus, liekam uz lēnu uguni, pieliem apliem ar ūdeni, tikai vārošu ūdeni jābūt. Svaigos kāpusi, kas sagrieži? Kapuliski sāka kāpusi? Kapustā. Kapustā. Slodzona kapustā. Slodzona kapustā. Svaigi. Slodzona, tu ļiči slodzona kapustā. Saka pa mazos gabaliņos. Tagad liekam
katlā, atkal otrajā katlā, jā, kurā jā. Tika apsekta. Arī uz lēnu ugļiem. Tālāk, ko daram? Tagad griežam sīpolus. Četri sīpoli un četri zobiņi ķiploki. Jā, tā ir tās normas. Pirmo ņemam uzreiz speķi. Jā. Jāgriež centimetrs uz centimetru, apmēram tādās parādās. Tas ir cūkas speķītis. Jā. Tas ir cūkas speķis. Šito sagriež, jā. Tagad šito lieku uz pannas. Jā, liekam pannu. Tagad ņemam šito gaļu. Kas tā ir par gaļu? Lielo gaļa. Vārīta. Jā. Arī tikpat lielos gabalītos. Jā, jā. Tā vienā, tas ir izpīri vienā. Tālāk, desa. Tagad mēs ejam izsēdīt. Es skatos, tāds skaists galdals, tas ir poļu. Jā, tas ir poļu nacionālais, tas ir viss, ja nenaudos, tas vēl nebija tikai no Krakovas. Tagad liekam, to speķīti liekam klāt, tikam. Visus vai pusi? Tikai pusīti liekam. Skābiem kāpostiem, pusīti atstājam priek svaigiem kāpostiem. Tagad tāpat to pats darām ar sēnēm. Pusi liekam šeit. Ko mēs darām pēc trim stundām? Pēc trim stundām tagad pievienojam otro daļu, kas pienāk, kas saka, kas jābūt svaigiem kāpostiem. Gaļiņu. Un turpina vārīt uz lēnas uguns? Tikai uz lēnas uguns. Nu, tā kā būtu gatavs. Gandrīz vai gatavs? Tagad jāsajauc kopā. Tagad vajag apvienot to, savienot kopā. Notiek kāpostu apvienošanas. Jā. Cik ilgi tam vēl jāvārā? Nu, kaut kur kāds stundu notiek. Tā, nu ir gatavs, varam tagad. Tā, bigos ir gatavs? Jā, pilnībā. Vienīgais, kas mums trūkst. Kabernet Sauvignon, sarkanas, sausais vīns. Ļoti labi, jā. Jā, to mēs pieliesim tūlītās. Tas tiek darīts krāsa ziņā un garšas pēc. Pavisam citas maržas. Nu, tad. Tā kā lūdzu. Bigos ir gatavs? Jā, lūdzu. Kas saka, labu apetīti? Jā. Smačnego. Smačnego. Jā.